Dziesmu svētku koru kā uzvarētājs jauniešu koris Kamēr, nu pat ir atgriezies no ASV, kur uzstājās vairākās zīmīgās koncertvietās. Gan kopā ar valsts prezidentu Edgaru Rinkeviču atklāja Latvijas kampaņu dalībai ANO drošības padomē Ņujorkā. Uzstājās arī ar koncertu pārpildītā Kennedy centra 1000 gadus koncertzālā Vašingtonā un piedalījās, protams, par ko esam stāstījuši, Kristapa Porziņa pārstāvētās NBA komandas Boston Celtics spēles puslaika pārtraukuma priekšnesumā. Bet tas vēl nav viss, jo jau rītvakar koris aicina uz koncertu Rīgā, kur Vecajās Svētās Ģertrūdes baznīcā atskaņos koncertu programmu Jauna gaisma. Tā jau pavasarī izskanēja trīs Latvijas baznīcās. Šorīt kora dziedātāju un mākslinieciskais vadītājs Jurģis Cābuls ir mūsu studijā. Labrīt! Jā, labrīt! Labrīt! Labs rīts! Nu, jāsaka, pieminētais saraksts ir diezgan iespaidīgs. Esat sabijuši tādās vietās, kur daudzi mākslinieki pat sapņo, varbūt pat nesapņo nokļūt, jo tas ir diezgan sarežģīti. Sakiet, kā tas izdevās? Nu, par to bija ļoti liels prieks un patiesībā tas izdevās tādā sadarbībā ar brīnišķīgiem Amerikas latviešiem, kas ir ārkārtīgi aktīvi tajā krastā, gan Vašingtonā, gan Ņujorkā, gan Bostonā. Un mums ir ārkārtīgi paveicies kori ar, nu jāteic, izcilu menedžmentu, kas patiesībā mēs šajā braucienā, gan es, gan koris, mēs varējām aizbraukt, mēs patiesībā varējām tikai sekot norādēm, doties uz koncertzāli, vai doties uz Boston Celtics spēli, vai uz jebkuru uzstāšanos. Faktiski tas vienkārši bija iespējams sadarbībā mūsu menedžmentam ar Amerikas latviešiem. Tur pilnu laika darbs, ko jūs samanidžētu. Nu, bail teikt, bet nē, bet faktiski, es domāju, pēdējo pusgadu Emīlam tas tiešām bija pilnu laika. Ar virs jaudu, ja? Daudz, ko jau pieminējām par katru droši vien uzstāšanos, nesanāks izrunāt, bet, nu labi, tad bija mums Ņujorka, tad mums bija Vašingtona, ja? Tad es saprotu par Boston Celtics spēli, par ko mēs sportziņās arī esam īpaši stāstījuši. Gribas pajautāt, nu, kāda tā atmosfēra bija? Pašiem tā sajūta? Varbūt jūtāties, ka esat konvertējuši vairākus basketbola fanus par kormuzikas faniem arī beigās. Ne, tas patiesībā bija interesanti tajā dienā, jo, manuprāt, mūsu uzstāšanos Boston Celtics spēlē tieši atainoja tieši sporta ziņas, nevis kultūras ziņas, tā kā mēs bijām sporta ziņu varoņi tajā dienā. Bet patiesībā tas bija fantastisks tūras noslēgums, manuprāt, arī tiem dziedātājiem, kas varbūt mazāk saistās ar sportu un kuriem mazāk interesē, manuprāt, tas bija vienkārši iespaidīgi piedzīvot to tādu popkultūras fenomenu nostāties patiesībā vienā no, es teiktu, pasaules ievērojamākajām sporta arēnām pašā centrā un nodziedāt divas latviešu dziesmas, un kas bija ļoti liels prieks, pat tiešām tie klausītāji bija ļoti interesēti un ārkārtīgi forši bija pēc tam pieredzēt, kad mēs vēl pēc spēles pusstundu gājām ārpus arēnas, visu laiku kāds uzsita pa plecu un atpazina mūsu un priecājās un uzgavlēja, tā kā ir ārkārtīgi forši, ka cilvēki ir izrāda savas emocijas. Bija ļoti liels piedzīvojums. Es savu kuru vārdu, nu, tu angliski runājuši. Kamer? Jā. Kamer? Jā. Mēs sakam kamer. Tikai vienīgi kamer. Wild, nesam. Jā. Skaidri. Bet jā, nekas nav galā, vēl tad būs arī. Koncertiņš vēl būs, nu koncertiņš piedod. Esat atgriezušies, jā, no tūras, tad turpināsiet tepat Rīgā, ja, vecajā Ģertrūdē, Jauna gaisma. Jā, nu tas ir tāds koncerts, kuru mēs jau iesākām patiesībā pavasarī, un tajā laikā mēs to koncertu sēriju veidojām ar tādu gaismas meklējumiem, jo patiesībā bija pagājušā ziem bija ārkārtīgi gara un gribējās kaut ko gaišu, un šis laikam ir tas brīdis, kad mēs to gaismu gribam vēl noturēt. Un sapratām, ka vēlamies vēlreiz šo programmu atskaņot. Manuprāt, tā bija ļoti, ļoti veiksmīga un skaista. Tur ļoti daudz tādas skaistas filosofijas un ļoti skaistas dzejas. Un mums talkā nāk arī jaunā talentīga aktrise Sandija Dogane, kas piedalījās arī pavasarī un būs arī šoreiz. Es tiešām aicinu visus, ja gribas pagremdēties tādās filosofiskās pārdomās un tādās gaišās idejās, kas šajā koncertprogrammā patiešām ir. Bet nu viens tāds koncerts, tūra nebūs. Viens, no tā, viens. Un pēdējais šai. Viens, un tas tiešām būs pēdējais. Tad ir vispār, tad jāsaņemās. Jā. Kas no šī koncerta, varbūt nelielu intro, kas izskanēs? Koris tu nocietušies, ja ļauj dziedāt? Vai šodien mēs dziedāsim arī tādu mūsu pagājušā gada atklājumu. Tas ir latviešu komponists Leonīds Vīgners, ar ko mums visiem asociējās viņa diriģēšana un viņa diriģēšanas skola, un tas ir viņa tāds ļoti mazs skaņdarbs, kas saucās Atmini sauli.